Re, viss ēters ir te! No politiķiem šodien tiek gaidīta izlēmīga rīcība COVID-19 infekcijas izplatības ierobežošanai. Pirms pāris dienām krīzes vadības padome tomēr nevienojās par konkrētiem soļiem, lai arī tos pieņemtu kā neatliekamus bija aicinājušas ārstu organizācijas. Nu, mediķi norāda, ka situācija drīz var kļūt katastrofāla, un to apliecina jau iepriekšējā naktī pie slimnīcām veidojušās rindas. Trūks neviena pieejamo gultu, bet arī medicīniskā personāla. Cik stingriem lēmumiem ir gatavi politikas veidotāji, to mēs jautāsim veselības ministram Daniela Pauļutam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Mediķi tiešām no jau pamanāmi un ļoti uzstājīgi arī net pat aicina, var teikt, pat savas palīgā šajā situācijā, lai mazinātu straujo infekcijas izplatības pieaugumu. Ko tad jūs piedāvājat darīt šajā laikā? Mēģinam apjaust to bildi. Nu, vispirms es runāšu par to, ko dara veselības aprūpes nozare. Tas ir tas nepastarpinātais darbs, ko mēs darām neatkarīgi no kopējā valdības viedokļa vai koalīcijas partiju viedokļa. Šodien, piemēram, tiks sasaukt valsts operatīvās medicīniskās komisijas sēde, kurā es paredzu ar zināmu ticamību tiks arī pieņems lēmums par ārkārtas situācijas izsludināšanu visā veselības aprūpes nozarē. Tāpat mēs arī izdarījām pagājušā gada 10. Decembrī. Toreiz jāsaka, saslimstības līmenis un arī hospitalizēto skaits bija mazāks. Nekā šodien tas ir. Un tas, ko tas nozīmē, ka faktiski visā sistēmā, visās slimnīcās mēs sāksim ierobežot planveida aprūpi, lai rastu vietu, kur izvietot Covid pacientus, lai personāli varētu novirzīt tur, kur tas ātrāk novirzīt, tur, kur tas visvairāk nepieciešams un tā tālāk, kas mums atrais rokas rīkoties atbilstoši krīzes situācijai. Tas, kas mums dara visbažīgākos, ir pat ne tik daudz tas, kas notiek šodien, bet kas varētu notikt un droši vien nenovēršam notiks pēc divām nedēļām. Lai kādus lēmumus šodien valdība pieņemtu, tie cilvēki, kas pēc divām nedēļām nonāks slimnīcās, ap 1000 cilvēku potenciāli, šobrīd jau ir inficējušies un to nevar novērst. Ja, jo tie cilvēki, kas pagājušajā nedēļā inficējās, ir inficējuši nākošos vēl vairāk. Ja, tā kā tos mēs ieraudzīsim šīs nedēļas testu rezultātos un pēc pāris nedēļām 10% no viņiem mēs ieraudzīsim slimnīcās. Un tie cipari jau būs tādi, kas veselības aprūpes nozare pārslogos totāli. Ja, tā ir tā katastrofa, par kuru brīdina mediķi. Mēs gatavojamies no savas puses visiem scenārijiem. Mēs gatavojamies tam, ka mums būs iespējams jāsazinās ar un jālūdz starptautiskā palīdzība. Mazāk iekārtas, vairāk tiksim, smago pacientu ārstēšana iespējams. Tieši personāls no... Nē, pacientu pārvietošana. Pieņemsim, cik man zināms, Rumānija to jau dara. Rumānijā situācija ir vēl sliktāka nekā Latvijā. Tur ir daudz vēl zemāks vakcinācijas līmenis. Un otra lieta, kas mums varētu būt nepieciešama, mēs arī gatavojamies, arī krīzes vadības padomē par to runāja. Mēs nu piedāvājam to, kā tāda virzības scenārija rīcībai ir gatavot tā saucamus lauka hospitāli, ja, kas ir būtībā veidot speciālu lielu tādu vietu, kurā koncentrē tos Covid pacientus, kuri ir apārstēti, bet kurus jāturpina turēt slimnīcā. Mazliet detalizētāk, ja gadījumā tiks pieņemts lēmums un būs arī atsaucība šai starptautiskajai palīdzībai, kas ir tās valsts, kur varētu pārvietot Latvijas cilvēku? Nu, kaimiņi mums nevarēs palīdzēt. Viņi par Lietuvu, Igauniju runas nav, Igauni un Lietuvieši paši ir pārslogot. Lietuvā saslimstības līmenis ir vēl augstāks. Nu, droši vien tuvākais, kas varētu būt, ir Zviedrija, tepat pāri jūrai, varbūt Vācija un tam līdzīgi. Zviedri ir teikuši, jā. Mēs neesam viņus uzrunājuši. Tas ir Eiropas Savienības kopējais mehānisms. Tas ir, teiksim, tā izmisuma solis, kuram mēs šobrīd gatavojamies. Būtu labi līdz tam nenonākt. Jūs minējāt lauka hospitāls. Cik vietas tur varētu būt? Tas ir jautājums, pie kura mēs strādājam šobrīd. Tas ir atkarīgs no tā, kurā brīdī apstāsies pieaugums. Tāpēc tos lēmums par krīzes pasākumiem ir jāvieš šobrīd, lai ar 2-3 nedēļu nobīdi šis pieaugums apstātos. Skaidrs, ka lauka hospitālī vajadzēs ārsts un medmāsas, kas strādās. No kurienes paņemsim nost? Pārvietojot resursu sistēmā, šādā situācijā, ja teiksim, tiek veidot tāda liela specializēta vienība, tad tas ļauj mazākam mediķu skaitam apkalpot lielāku skaitu pacientu. Tā kā tā nav intensīvā terapija, tā ir zemāka līmeņa ārstniecība pēc nopietnākas apārstēšanas, tad attiecīgi tur tad mēs mēģinātu. Tas ir veids, kā ar esošiem cilvēku resursiem maksimāli optimāli tikt galā ar milzīgu pacientu skaitu. Jūs pieminējāt arī to, ka valdībai būs šie lēmumi jāpieņem, un tad tā katastrofa ir tā, kas tuvojas, tad jau perspektīvos to skatāmies pēc nedēļas, pēc divām. Precizējot, tad valdības ārkārtas sēde notiks, ministri lems par to, jo izskanēs arī, ka krīzes vadības padomes sēdē visi pat arī vēl nevarētu jautājums par to, kad būs valdības sēde, un tam līdzīgi būtu jājautā ministra prezidentam. Tas, ko es jums varu pateikt, ministra prezidents ir sasaucis šorīt arī tikko pienāca oficiāla ziņa par to, ka ir sasaukt krīzes vadības padomu šodien trijos.
tur liks galdā krīzes vadības padomes sekretariāta un valsts kancelēs, veselības ministrijas un citu ministriju speciālisti sagatavotos priekšlikumus liks galdā valdībai otrreizējai izskatīšanai. Ja, tad otrdien bija pirmais variants, ministriem bija jautājumi, visi ļoti nopietni pievērsās, loģiski, un tad radās dažādi apsvērumi. Tie būs tagad papildināti, tie būs analizēts papildus scenārijs, kā varētu veidot. Tātad divi varianti, viens, kurā, teiksim, šīs te prasības uz visiem vairāk vai mazāk attiecas vienādi, un tad otrs variants, kurā tomēr vakcinētiem cilvēkiem lielākā daļa pakalpojumu būtu pieejama. Ir šāds scenārijs tiek izskatīts. Jā, un es jāsaka, es arī personīgi, kamēr vien mēs nodrošinām pietiekam efektīvus pasākumus un varam pārlaust šo vīrusu izplatības gaitu, es, protams, atbalstītu scenāriju, kurā vakcinētiem cilvēkiem pakalpojumu pieejamība saglabātos. Pat ja tas nozīmē to, ka būtu kaut kāda drošības pasākuma. Nu, piemēram, koncertos vai izrādēs samazinātos skaits maskas ja, un tam līdzīgi. Bet, ka pakalpojumu pieejamību saglabātos. Daži epidemiologi gan izsakās, ka to varētu, protams, nodrošināt pēc kāda laika, bet tas pirmais solis, lai pārcirstu strauju augšupejošo līkni, tomēr būtu nepieciešams visiem. Tas ir tas, par ko šodien diskutēsim. Šeit nav runa par to, ka visiem vienādi, vai viss pilnīgi atšķirīgi. Šeit ir ļoti būtiski saprast šīs gradācijas. Es uzskatu, ka būtu jāmeklē veids, kā cilvēkiem, kas pusē Latvijas sabiedrība, kas ir rīkojušies atbildīgi un pasargājuši sevi un citus cilvēkus, un kuriem ir daudz augstāks aizsardzības līmenis, mums ir jānodrošina, ka nenotiek šī transmisijas ķēde. Tas ir mūsu uzdevums. Nevis sodīt vakcinētos par to, ka citi nav vakcinējušies. Bet nu, lēmumiem, jebkurā gadījumā, kā mēs runājam, ir jābūt tūlītējiem, lai gan tāpat jau diezgan novēloti arī stingriem. Spēkā ar pirmdien, jā. Jā, stingriem un diezgan, nu, diezgan savā ziņā nepopulāriem. Vai visi koalīcijas partneri un galvenais ir gatavi izpildāmiem. Jā, kontrola bet... būs ārkārtīgi būtisks jautājums. Viena bet... lieta pieņemt pasākums, otra lieta, ka tie pēc tam faktiski dabā tiek ir izpildīti. Vai visi partneri, arī Nacionāla apvienība tajā skaitā, atbalstīs šādus stingrus? Es neesmu veicis šajās pēdējās divās dienās politiskas konsultācijas. Domāju, tas ir premjeru uzdevums, un es domāju, šodien krīzes vadības padomes sēdē mēs ieraudzīsim. Bet man liekas. Es tiešām domāju un ticu, ja, ka šajā situācijā ir ārkārtīgi strauji mainījusies gan sabiedrības, gan mediju, gan arī politiķu lēmumu pieņemēju izpratni par to, cik šī situācija nopietna. Neraugoties to, ka mēs viens un tas pašas prognozes nedēļa no nedēļas kopš augusta beigām atkārtoju, ka tā būs. Tagad viņas piepildās, acīm redzot, izpratni par situāciju ir mainījusies un ka lēmumu tiks pieņemt. Jūs minējāt stingrāk drošības pasākumu, ļoti svarīga ir kontrola, un patiešām nu, kontrola mums šobrīd ļoti daudzās vietās vienkārši nenotiek. Paskatieties sabiedriskais transports, kuram maskas vispār nav, kuram deguna ārā, kur drūzmēšanās. Jā, es tā esmu bijis sabiedriskajā transportā. Jā, nu sodi. Nezinu, vai tiek piemēroti, nekas plašāk katrā ziņā neizskan, tāpat arī par drošības pasākumiem daudzās citās vietās, bet skaidrs, ka, nu, diemžēl, ir situācija tāda, ka ja nav biedēšana ar stingru sodu, ka šis ir reāls un neizbēgams, tad cilvēks arī pārkārt. Iekšlietu ministra Marija Golubeve ir pauda arī krīzes vadības padomes sēdē, ka iekšlietu dienesti ir gatavi šo situāciju risināt un veikt kontrolas pasākumus, tāpat arī veselības ministrijas dienesti, kas ir iesaistīti. Tā pašā laikā es gribētu tomēr uzsvērt to, ka liela daļa, varbūt pat lielākā daļa no šo pasākumu efektivitātes ir pašu cilvēku rokās. Nevis sodi, bet paši cilvēki ir tie, kas uzvilks maskas, pārauks viņas pāri degunam, atvērs logu sabiedriskajā transportā, aizrādīs citiem cilvēkiem. Es saprotu, ka negribās un negribās saņemt tos sliktos vārdus pretim tā tālāk, bet tā ir mūsu kopējā interese, jo mēs veiksmīgāk šobrīd šo smagāko posmu pārlaidīsim, jo ātrāk mēs varēsim atgriezties pie kaut kādas normalitātes. Vienu no terminu, ko valsts prezidents Egils Levits pirms pāris dienām lietoja, jāizbeidz būt šī bakstīšanās ar lēmumiem, un to viņš teica arī pēc tam, kad otrdien šis lēmums atkal netika pieņemts krīzes vadības padomes sēdē, tika pārcelts. Kā jūs teikt, kas tad bija tas iemesls, kāpēc šie lēmumi, ko jūs teicāt, nu, kam bija jābūt pieņemtiem, tik ilgi nav tapuši pieņemti? Kaut kādas bailes no neapmierinātības sabiedrībā? Es domāju, ka tas ir galvenais iemesls. Politiskā elita kopš augusta beigām, kad faktiski nu, veselības ministrija bija sagatavojusi, valdība bija apstiprinājusi Luxfor modeli. Ja, tad pie 120 bija jāsākās pirmajiem nebūtiskiem, bet tomēr ierobežojumiem. Tas tika atcelts. Tas Luxfor izšķīda kaut kur tā pa vidu. Viņš tika atcelts, nevis izšķīdi. Tad bija valdības lēmums par to, ka šo Luxfor moduli atcelt un nepiemērot līdz citam valdības lēmumam. Lūk, tagad tie citi valdības lēmumi ir,
Un kā jau arī politologi ir komentējuši, ka ņemot vērā sabiedrības noskaņojumu, ņemot vērā politiķu viedokli par sabiedrības noskaņojumu, kurš ir nevēlas nekādas ierobežojumus, negrib dzirdēt neko par COVID-19, ka šai situācijā valdība nebūs spējīga pieņemt lēmumus par būtiskiem ierobežojumiem, kamēr situācija nekļūs acīm redzam dramatiski, kritiski un katram ieraugam. Vai varētu šo vilcināšanos būt veicinājis arī kāds valsts drošības dienestu atzinums par to, ka visvairāk šo situāciju varētu būt veicinājuši tie cilvēki, kuri kūda Latvijas sabiedrību, aicina uz bezatbildīgu un bīstamu dzīvībai rīcību, apstrīd un apšauba vakcinēšanos, izplata melus par vakcinēšanos, tie ir gan cilvēki internetā dažādi dezinformācijas izplatītāji, antivakseri, bet arī politiķi, kas uz šīs tēmas pamata savu raušu politisko kapitālu, riskējot ar Latvijas sabiedrības labklājību un cilvēku dzīvībām. Labi, mums diemžēl laiks nepielūdzami skrien uz priekšu, bet tiešām pavisam īsi sarunas noslēgumā, kādi turpmākie soļi, kā pamudināt cilvēkus tomēr vēl vairāk un aktīvāk vakcinēties, jo skaidrs ir nepieciešami tādi drošības pasākumi, kas ir tūlītēji, bet ilgtermiņā vakcinācija ir tieši tikpat svarīga. Vakcinācija pēdējās divās nedēļās ir parāpsies uz augšu, jūtami. Protams, ka mums vajag daudz lielāku pieaugumu, lai mēs varētu cerēt līdz gada beigām sasniegt tādu vakcinācijas līmeni, kurš padarītu drošu lielāku daļu Latvijas sabiedrības. Šobrīd aptuveni puse no tiem cilvēkiem, kas var vakcinēties, ir pilnībā pasargāti. Teiksim tā, pirmais solis ir tas, ka šobrīd valdība ir pieņēmusi tos lēmumus, kur Saeimai bija jāpieņem jau vasarā. Ja, tad tie būtībā ir tie paši lēmumi par vakcinācijas pienākumu profesionālajās grupās. Ja, tie stāsies spēkā saistošā formā no 15. Novembra, virzības to sākās no nākamās pirmdienas. Paralēli ir paredzams, ka šīs te vakcinācijas pienākums tiks vēl paplašināts. Tieslietu ministrs, manuprāt, ļoti skaidri formulē, ka... Kurām profesijām? Visiem tiem cilvēkiem, kas ir kontaktā ar klientiem, tiem, kas ir saskarsmē ar klientiem. Arī pārdevējs nozīmē, piemēram. Respektīvi, jo līdz šim tajā formulējums likuma normatīvajos aktos ministra kabineta noteikumos bija, ka darbdevējiem ir tiesības šos riskus vērtēt un noteikt vakcinācijas pienākumu. Tad tieslietu ministrs minēja, ka tam būtu jābūt pienākumam. Tas šodien arī būs uz galda? Iespējams. Es domāju, ka tas varētu būt viens no jautājumiem. Es neesmu redzējis šo piedāvājumu paketi vēl. Un, ko mēs ļoti gaidām, kā šodien norisināsies šī sēde? Gaidam arī lēmumus, protams, un par to arī ziņosim. Paldies par sarunu. Paldies.